Lāzera procedūra ir paciešama, brīžiem ir sāpīga, bet tas ir to vērts. Šai pacientei jau ir veikta gan vēnu lāzera operācija, gan konvencionālā skleroterapija. Un kā redzam, šeit ir atlikušas nedaudz tādas paplašinātas ādas vēnas, kuras pacientei traucē tīri kosmētiski. Un tā kā tuvojas vasara, un mēs gribam, lai tas rezultāts būtu maksimāli ātri, tad šajā reizē mēs pielietosim terapijai tā saucamo klaks procedūru, kas pie mums ir atbraukusi, atceļojusi no Brazīlijas, kas, kā zināms, ir ārkārtīgi skaistuma kopēji un skaistuma mīļotāji. Un viņi ir izstrādājuši šādu procedūru, kurā apvieno gan transkutānu jeb lāzera terapiju caur ādu un papildus vēl skleroterapiju, lai panāktu ļoti ātru un ļoti labu kosmētisku rezultātu. Šo te procedūru, kā redzat, veicam kabinetā, viņa varbūt nav ļoti patīkama pacientam, bet lai pacientam būtu vieglāk viņu paciest, mēs pielietojam augstumu procedūras laikā. Tā kā to lāzer dedzinošo sajūtu pacients principā nejūt. Nu, tā injekcija ir jāpacieš. Kur ir tas labums? Pēc šīs procedūras daudz ātrāk notiek tā zilumu izzušana, kas ļauj pacientam baudīt vasaru, varētu teikt, pat netraucēt. Varbūt nevarētu sauļoties pirmās 10 dienas, 2 nedēļas, kamēr ir tie zilumi, kas ir pēc procedūras, bet tālāk jau tā vasara pacientam būs gana patīkama un ar skaistām kājām. Jāievēro gan, ka pacients nevar ierasties uz procedūru ar svaigi sauļotu ādu. Būtu jāpaiet kādam brītiņam pēc sauļošanās, lai mēs varētu strādāt. Tātad, ja tas ir pacients, kā jau es stāstīju, kuram mēs esam veikuši visu terapiju, tad ķeramies pie darba. Ja pacients ir ieradies pirmo reizi uz konsultāciju un vēlas šo kosmētisko rezultātu labu uz vasaru, tad mēs, protams, primāri veicam vēnu izmeklēšanu ar ultraskaņas dupleks izmeklējumu, lai izvērtētu stāvokli stumbra vēnās. Ja tajās ir bojājumi, tad mēs primāri veicam šo stumbra vēnu ārstēšanu vai ar lāzera operāciju, vai ar putu skleroterapiju. Un tikai tad, kad šī stumbra vēnu sistēma ir savesta kārtībā, mēs varam uzsākt šādu kosmētisku terapiju. Tātad pacientei kosmētiski traucē šīs te ādas vēnas, kas ir pacelē redzamas, un jāsaka, ka sievietēm šī vieta vienmēr ir liekās ļoti svarīga, tāpat kā potīšu rajons. Lai varētu kvalitatīvi veikt šo procedūru, mēs izmantojam šādu zaļo gaismu, kas mums parāda tos asinsvadus, kurus mums ir jāapstrādā. Un kā jūs redzat, mēs caur ādu varam redzēt, kur tās vēniņas ir, kurās nav pareiza plūsma un kuras pacientei tīri kosmētiski vizuāli traucē. Procedūras laikā mēs arī redzam, kā tas lāzers ir iedarbojies, varam koriģēt lāzera devu un arī šo te lampu izmantojam arī injekcijas laikā, lai varētu precīzi veikt injekcijas tajās vēnās, kurās nepieciešams.